Izjusti gaiši un patiesi. Tā var raksturot Maltas mūzikas skolas audzēknes Kristīnas Maļafko vijoļspēli. Nevelti viņa uzvarus laurus plūca reģionālajā vijoļspēles konkursā Rēzeknē un tika izvirzīta uz Rīgu. Savukārt no galvaspilsētas Kristīna atgriezās ar trešās pakāpes diplomu. Cik bieži trenējies? Trenējos es katru dienu. Ikdienā es spēlēju. Nu, sākot no rīta pat līdz kaut kādu, nu, varbūt stundu vai pat pusotras, tāpēc man tas ļoti patīk un tas ļoti aizraujoši spēlēt uz vijoles. Kristīna nolēmusi savu dzīvi saistīt ar mūziku, tāpēc nākamajā mācību gadā mācības vēlas turpināt Rēzeknes mūzikas vidusskolā. Jāteic, Kristīna nav vienīgā audzēkne, ar kuru Maltas mūzikas skolā var lepoties. Ik viens, kurš paralēli vispār izglītojošajai skolai dara ko papildis, ir uzslavējams par uzņēmību un neatlaidību. Bērns attīstās pavisam savādāk, viņam redzējums uz dzīvi ir savādāks, mūzika attīsta viņu iekšējo pasauli. Jā, bērnam pavisam citi impulsi, pavisam savādāk uztvere cita, emocionāli tāda savādāka. Jā. Tā kā mūzika bērniem ļoti daudz dod ne tikai fiziski, bet arī morāli un garīgi. Maltas mūzikas skola pastāv jau 23 gadus. Šobrīd skolā mācās 82 audzēkņi no dažādiem Rēzeknes novada pagastiem. Mūzikas skolā var apgūt tādu instrumentu spēli kā klavieris, akordeons, saksofons, flauta, trompete, klarnete, viole un jau gadu arī ģitāru. Lietas skaļāk, ja droši. Mūzikas skolā ir vieta, kur bērni var sevi attīstīt daudzpusīgi, un ja mācības notiek ar patiku, rezultāti būs redzami. Man patīk mūzika, un vispār man patīk māca, tāpēc es mācos mūzikas skolā. Kādu instrumentu? Flautu. Kā tu izvēlējies, ka tieši flautu? Man patīk pūšamie. Flautas, spalga, skaņa, smuka, man patīk. Jau sen gribēju būt mūzikas skolā, bet man nebija iespēju. Tagad es atbraucu šajienu dzīvot, un man ir iespēja. Tāpēc es arī sāku nākt uz mūzikas skolu spēlēt saksofonu. Kāpēc tieši saksofons? Nezinu, tāpēc, ka ļoti maz viņu spēlē un ka viņš ir tā kā, nu, savādāks nekā citi, nevis kā visi vienādi. Vai tev patīk mūzikas skolā? Jā, ir diezgan interesanti. Audzēknim nav pašam sava mūzikas instrumenta, viņam iespēja robežās, tas tiek iedots no skolas. Bija tāds periods, kad mums mūzikas skola nebija instrumentus, bet gribētājs bija daudz, kas gribēja mācīties saksofonu. Tad viņam vajadzēja vecākie pirka viņam personīgi saksofonu sot. Tā mums instrumenta mūzikas skola ir. Tā kā, ko jūs dodat arī līdzi uz mājām? Jā. Katram ir savs instruments, ko viņi ņem uz mājām un mājās spēlē. Pūšam instrumentu spēles audzēkņi piedalās arī Maltas pagasta orķestrī Vikords. Pavisam nesen orķestris piedalījās reģionālajā skatē, kur ieguva otrās pakāpes diplomu. Parasti mēs sakam, bērņiem nav laika. Es, piemēram, to nepieņemu. Ja? Es vienmēr saku, es redzu, ka Maltas mūzikas skolā mācās tie bērņi, kuri labi mācās Maltas skolās, kurus redzu, ka viņi spēlē futbolu, ka viņi braukā dejo sporta dejas, un mācās šeit. Tātad ir bērniem tas laiks, ja? Un jo vairāk mēs dodam bērnam iespēju parādīt sevi un varbūt arī iejusties dažādās lietās, jo es domāju, tas ir pareizi. Lai varētu mācīties Maltas mūzikas skolā, bērniem no citiem pagastiem novada pašvaldība nodrošina autobusu. Tāpat arī stundu saraksts tiek veidots katram skolēnam individuāli, lai nekavētu mācības vispār izglītojošā skolā. Pašiem bērniem vien atliek mācīties un vēlēties pilnveidot savas prasmes kādā instrumenta spēlē.